Indekso dibinās 2017. Gadā, kad sāka piedāvāt pensiju otrā līmeņa plānus, vēlāk arī trešā līmeņa plānus. Tagad, kad izdevies iekarot tirgus daļu pensiju pārvaldīšanā, Indekso kļūst par banku. Pagaidām tikai ar vienu filiāli Rīgā un ar sākotnējo mērķi apkalpot privātpersonas. Gadu laikā iecerēts piedāvāt pakalpojumus arī juridiskām personām. Prezentācijas pasākumā, protams, tiek uzsvērts viss tas, kas nav lielajām bankām, jeb rīkumu piedāvājumi, kas nav citiem. Mēs maksāsim gan augstas likmes par depozītu noguldījumiem, gan par krājumu. Kontiem, bet pats galvenais mēs maksāsim veselu 1,5% par naudu, kas vienkārši stāv jūs norēķina kontos. Tomēr virsraksts tikai Indekso ienāko tirgū gaidāms banku cenu karš gan varētu būt krāsu sabiezināšana. Nepārspīlēsim šito, tad mums jāmērogo. Nu, tas kopējais uzņēmumu kredīta līmenis ir 17 miljārdi. Tas apmēram kā mūsu ekonomika kreditējās. Ja? Šeit mēs runājam par banku, kuras nu, rīcībā, es nezinu, ir daži simti miljoni eiro. Raugoties uz lielo peļņu, kreditēt lielās bankas tāpat negrib. Gan Latvijas bankas prezidents, gan finanšu un ekonomikas ministri cer, ka šī jaunā banka varēs kreditēšanas lauciņu tomēr kā ietekmēt. Tirgus ir diezgan fragmentēts un tā konkurence ir nu, tādās nišās, bet banku sektora viena no problēmām ir ļoti liela piesardzība. Uzņemties un vadīt riskus. Jebkura šāda aktivitāte esošajā banku sektorā, kur tomēr ir vērojama stagnācija, kur mēs redzam vairākas lietas, ir ļoti liela peļņa, ir 500 miljoni eiro, pusmiljārda eiro gada peļņa, kas tiek akumulēta, bet tāpat laikā mēs neredzam, kā šī peļņa akumulējās uz kreditēšanu. Ja? Un līdz ar to, nu, jebkura darbība, kas ir vērsta tajā virzienā, lai šo situāciju kaut kādā veidā mainītu, ir apsveicama. Tāpēc ekonomikas ministrs norāda, ka mazās bankas varētu neaplikt ar virspeļņas nodokli, jo galvenais nodokļu iemesls ir veicināt kreditēšanu, ko tieši mazās bankas dara aktīvāk. Indekso valde tagad lēmusi piesaistīt vēl 2,3 miljonus eiro slēgtās emisijās. Tā bija prasība, lai banka varētu saņemt licenci. Par akcionāriem arī jāpiebilst, ka uzņēmums ir publiskā akciju tirgū. Lielākie akcionāri ir Igaunijas pilsonim Henrikam Karmo piedarošais uzņēmums ar 8,9% un Indekso bankas valdes priekšsādātājs Sikšņa uzņēmums, kuram pieder 6,7% akciju. Vētot akcionāru sarakstu tikai pirms bankas darbības sākšanas nozīmīgu līdzdalību zaudēja vairākos krimināla procesos ierautā Māra Martinsona dēls Mārcis Martinsons, kuram iepriekš piederēja 6% akciju, bet tagad 4,99%. Starp nozīmīgiem akcionāriem izceļam arī Jekaterina Ņikuļina, kurai pieder 5,9% akciju. Viņa arī iepriekš bijusi saistīta ar Māru Martinsonu. Būtiskas akcijas pieder arī uzņēmumam, kura īpašnieks ir Indreks Gusevs, kurš iepriekš bijis saistīts ar Krievijas oligarhiem Andreju Bukārevu un Iskanderu Makmudovu. Indekso bankā skaidro, ka banka neregulē, kurš pērk akcijas. Mēs esam biržā kotēts uzņēmums. Mums ir 6000 akcionāri. Pie tam tie biržā tiek brīvi pirktas un pārdotas mūsu akcijas. Mēs nekādā veidā to nevaram ietekmēt, kas ir mūsu akcionārs. Uzņēmumu attīstību raksturo kā pakāpenisku un salīdzinoši konservatīvu. Bet neraugoties uz to, pērn Indekso koncerna auditētie zaudējumi bija 2,9 miljoni eiro. Dāvids Frenefelds, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.